Sveiciens mācībprieks kanālā! Šodien pasaka par pieklājību. Kāpēc ir labi būt pieklājīgam? Reiz dzīvoja Gusts. Gustam patika sports, lasīt grāmatas, filmēt video un pavadīt laiku ar draugiem un ģimeni. Tāpat reiz dzīvoja arī Dins, kuram patika sports un ļoti patika mašīnas. Kādu dienu Gusts ar saviem draugiem satikās un viens otram apmainījās ar labiem vārdiem. Labrīt, jauku dienu! To visu redzēja Dins. Un tad viņš pamanīja, ka pēc šo vārdu apmaiņas ap viņiem palika tāda silta un maiga gaismiņa. Viņš palika domīgs. Tad Gusts ar draugiem izdomāja uzfilmēt jauku video priekš visas skolas, novēlot visiem superīgu dienu. Kadrā tika arī Dins un mēģināja izbojāt video, rādot dažādus žestus. Vēlāk Dins ieraudzīja šo video un pamanīja, ka viņa gaismiņa ir tumša un drūma. Tā viņš izdomāja, viņš sāks vērot, ko dara Gusts. Ierodoties klasē, Gusts un skolotāji sasveicinājās: Labrīt, labrīt! Un ap abiem atkal parādījās siltā un jaukā gaismiņa. Taču, kad pienāca Dina kārta un skolotāja teica labrīt, viņš vienkārši pagāja garām, neko nesakot. Un te skolotājas gaismiņa bija silta un gaiša, bet Dinam bija tumša. Dins nesaprata, ko tad viņš izdarīja nepareizi. Viņš taču ienāca klasē, vai tad ar to nepietiek? Viņš jau palika dusmīgs uz Gustu un pie pusdienām vēroja, kas notiks tālāk. Kafejnīcas darbiniece novēlēja Gustam, lai viņam labi garšo, uz ko viņš atbildēja paldies, un te atkal parādījās silta gaismiņa. Tad pie pusdienām mēģināja tikt arī Dins. Ēdnīcas darbiniece teica labdien! Gusts teica ātrāk, es gribu ēst! Un te viņš pamanīja savu tumšo gaismiņu pielīpam arī ēdnīcas darbiniecei. Te viņš sāka domāt, ja jau siltā gaismiņa pielīp, kāpēc lai mana nepielīptu? Ja es jūtos tā, tad visi jutīsies tieši tāpat kā es, drūmi. Starpbrīdī Gusts ar draugiem izdomāja spēlēt paslēpes. Te pieskrēja Dins un teica: Gust, man ar tevi jārunā. Gust! Gusts atbildēja: sveiks, Din! Gust, tu esi riebīgs! Gusts bija pārsteigts, viņš īsti pat nesaprata, kas notika, jo viņš vienmēr ir bijis pieklājīgs un laipns pret visiem. Te pieskrēja Gusta draugi un teica: nekas, varbūt viņam ir slikta diena, varbūt viņš ir nedaudz sabēdājies, bet tu taču zini, ka tu neesi riebīgs. Gustam pietika, taču aizejot mājās, viņš tomēr jutās slikti, jo viņam bija pielipusi tumšā drūmā gaismiņa, bet te viņam nāca palīgā vecāki. Mamma teica: Gustiņ, tu taču zini, tu esi pieklājīgs un jauks, un pieklājība, tāpat kā pozitīvisms, pielīp visiem. Jo vairāk tu dosi labo pasaulē, jo labāka tā būs tev. Tētis atkal teica: Gust, puisīt, klausies, varbūt Dinam iet pavisam grūti, viņam nav kas pastāst par pieklājību, vai arī viņš nedzird labus vārdus tik bieži kā tu. Un varbūt viņam trūks draugu. Te Gustam bija ideja. Viņš zināja, ka Dins gan jau gaidīs, ka Gusts būs dusmīgs, bet te bija cita doma. Tikmēr Dinam mājās mamma ar tēti bija saņēmusi zvanu no skolas, ka Dins šodien uzvedies ļoti nepieklājīgi un apbēdinājis vairākus cilvēkus. Dins nesaprata, ko darīt. Viņš taču gribēja tikai, lai visi jūtās tāpat kā viņš. Nu ko, nākošajā dienā
Gusts pienāca pie Dina. Čau, Din! Dinam likās interesanti, kāpēc Gustam nav tā tumšā gaismiņa. Viņš taču viņu apbēdināja vakardien. Kāpēc viņš tik priecīgs nāk klāt? Bet Dins nesaprata, ko darīt, un dusmīgi atteica, ko tev vajag? Gusts teica, nāc spēlēties ar mums. Un atkal Dins bija pārsteigts, bet šoreiz viņš sajuta, ka siltā gaismiņa arī nāk viņam tuvāk un sāka lipt klāt. Gusts turpināja, mēs gribam iepazīties ar tevi. Un te pēkšņi tumšā gaismiņa pazuda pavisam, un viņš tomēr nolēma pievienoties Gustam un viņa draugiem. Bet tad viņš sajūtās skumīgs. Lai arī viņa gaismiņa bija silta un patīkama, viņš bija sabēdājies. Gusts to pamanīja un dodoties mājās pajautāja, kas vainas Dinu. Un tad Dins teica, es jūtos tik slikti, ka es nebiju tik pieklājīgs un dalījos visiem ar savu tumšo gaismiņu, bet es negribu tā darīt, jo tad, kad es esmu labs un pieklājīgs, tā siltā gaismiņa ir tik patīkama. Gusts teica, pamēģini. Manuprāt, pieklājība un pozitīvisms lips klāt visiem daudz vairāk un labāk nekā tumšā gaismiņa. Un te Dins pamēģināja. Ienākot klasē, sasveicinājās ar skolotāju. Labrīt, labrīt, un te siltā gaismiņa iedegās. Pie pusdienām ēdnīcas darbiniece teica sveiks, un Gusts atbildēja, jūs gatavojat ļoti garšīgi, un te siltā gaismiņa atkal parādījās. Un tā, caur pozitīvismu un pieklājību, Gusts ar Dinu kļuva par draugiem, un Dins iemācījās, ka ir labi būt pieklājīgam un laipnam. Es ceru, ka tev, klausītāji, arī ikdienā izdodas būt pieklājīgam un jaukam pret apkārtējiem. Paldies, ka klausījies šo pasaku, atbalsti kanālu un pieseko tam. Tiekamies jau nākamajos video. Atā!